Apzinoties, ka ceļa infrastruktūra ir būtisks novada attīstības un iedzīvotāju labklājības faktors, Madonas novada aizvadītais laika periods iezīmējas ar vērienīgu novada ceļu un ielu pārbūvi un rekonstrukciju, piesaistot gan Eiropas Savienības atbalsta programmu, gan novada pašvaldības finansējumu. Ceļu saimniecība kā tāda noteikti būs vienmēr viena no prioritātēm, it īpaši šobrīd Latvijā, kad par to runā visi un Madonas novada pašvaldībā. Mēs daram, manuprāt, daudz šajā virzienā, un viens ir mūsu budžeta iespējas, kas ir ceļu fonds, kas nav ļoti liels, bet par to mēs varam šo to izdarīt, bet paralēli tam, kas ir pamatbudžets, mums ir izdevies piesaistīt lielas investīcijas no Eiropas Savienības fonda naudas, kur mēs varam ieguldīt jau vairāk un kvalitatīvāk. Kā skaidro Agris Lungevičs, šobrīd tiek īstenoti projekti divās Eiropas Savienības atbalsta programmās, no kurām viena akcentē lauku ceļu sakārtošanu. Ir lauku ceļu programma 4 miljoniem eiro, kad mēs ieguldam lauku ceļos pagastos, un tāda veida ieguldījuma pagastos nav bijuši pakš novada izveidis. Šobrīd jau ap 2 miljoniem eiro ir ieguldīts un vēl 2 miljoni procesā. Tā kā tas tāds ļoti labs ieguldījums laukos, un tas ir tie ceļi uz fermām un objektiem, notiek samīciskā darbība lauku teritorijās. Līdz tek uz tam, atbilstoši Madonas novada attīstības programmai, tiek īstenota ielu un ceļu pārbūve, kas būtiski ietekmē uzņēmējdarbību un konkrētās vietas teritoriālo attīstību. Uzņēmējdarbības atbalstam tiek realizēti trīs projekti. Viens no šiem ir Avotu un Smulšu ielas pārbūve Madonā 500 metru garumā. Tā ietvaros ir izbūvēta brauktura asfaltbetona segumu, jauna ietve, apgaismojums ielu un ūdensvads un kanalizācija, kā arī siltumtrase. Īstenots arī otrs šīs programmas projekts ceļu pārbūvē Saukas kūdras purva pārstrādes rūpnīcu. Šim ceļam veikta dubultā virsmas apstrāde, tāpat iztīrīti un izrakti jauni grāvi, nomainītas caurti, kas tātad uzlabot arī lietas ūdens atvadīšanas sistēmu. Trešais šobrīd vēl procesā esošais projekts, kurā pat laban vēl noris būvdarbi, tiek īstenots Bērzaunes pagasta Sauliskalnā. Šim objektam paredzēts ir asfaltbetona segums izbūvēt, tāpat ielu apgaismojums, un būtiskākais, kas šajā arī teritorijā bija nepieciešams atrisināt lietas ūdens atvadīšanu, jo no teritorijām savācas liels ūdens apjoms, līdz ar to paredzēts izbūvēt lietas ūdens kanalizāciju, kas šo visu atrisinās. Ir Kārļielas projekts Sauliskalnā, ir Barkavas Saukas kūdras ceļš, un ir vēl iestrādnēs ceļi uz Zāģētavām kokustrādes uzņēmumiem, kura Eiropas nauda un pašvaldības līdzfinansējuma daļa mēs sakārtosim pieveceļus, kas arī būs labs ieguldījums gan uzņēmējiem, gan arī, protams, iedzīvotājiem. Jāpiebilst, ka uzlabojot Madonas pilsētas ielu ar grants segumu stāvokli un iedzīvotāju dzīves apstākļus, ir uzsākt arī grantēto ielu sakārtošana veicot seguma virsmas apstrādi, kas pasargā ceļa segumu no klimatisko apstākļu iedarbības, atjaunotās tekstūru, uzlabo saķeres koeficientu un pagarina ceļa kalpošanas laiku. Kā uzsver ceļu būves speciālisti, virsmas apstrāde ir salīdzinoši lēts, bet efektīvs ceļa seguma pārklājuma risinājums.